Re, viss ēters ir te! Ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri un diriģentu Andri Pūgu Igils Siliņš sadarbojies vairāk kārt, atskaņojot dažādu stilu un komponistu mūziku. Jubilējas koncertā līdzās Igila Siliņa zelta repertuārā Franča Šuberta dziesmām Pūga ierosināja iestudēt arī Gustava Mahlera skaņdarbus. Gadsimtu mijas rietumu kultūras šīta dzīves izjūta tur ir iekodēta un šīs dziesmas tiešām ir ļoti, ļoti reti atskaņotas, protams, bet ļoti, ļoti īpašas. Tas man pašam bija patīkams jaunums. Es ļoti priecājos par to, ka mēs ar diriģentu Andri Pogu salikām kopā, ka tas Mahlers nāca klāt. Spēcīgu kaislību drāma ar spilgtiem kontrastiem. Tāda ir Sergeja Rahmaņinova viencēlienu opera Aļeko. Pirmo reizi ar to Igils Siliņš saskārās jaunībā. Šis operas koncerta iestudējums met simbolisku tiltu pāri laikam. Es biju, man liekas, kādā otrā, trešā kursā, kad tieši Gurjana Tīpova klase, viņa vokālistu klase, izpildīja šo Aļeko operu koncertu izpildījumā, un tad es dziedāju veco čigānu, tā kā zemo balsu repertāru es apgūstu, un ja vajag, tad es varu nodziedāt arī abas lomas. Operā Aļeko vecā čigāna tālā iejūtas Edgars Ošlaja, jauno čigānu atveido Mihēls Čulpājevs, bet zemfīru Liena Kīnča. Tas ir diezgan sarežģīts darbs, lai arī īss, tas tiešām ir viencēlēns, bet kā jebkura krievu mūzika, viņa prasa specifisku koncentrēšanos. Man ļoti priecē, ka man ir šī iespēja dziedāt jauno čigāņu lomu. Tā ir ļoti forša priekš manim partija, ļoti der manai balsīm. Pirmkārt, tas ir neizsakāms gods būt uz viens skatos ar, no jau es teiktu, pasaules slaveniem dziedātājiem. Un ir daudz no kā mācīties. Mākslinieks ir fantastisks. Katrā ziņā arī orķestris ir fantastisks, baudāms. Lai viņam ir veselība, lai viņam ir, kā saka, visas svētības turpināt šo te darbu, ko viņš dara, un, protams, nes Latvijas vārdu pasaulē. Lai ir viss, kas dara viņu laimīgu. Un mīlestība, protams, kur bez mīlestības. Dzimšanas dienas sveicienus Egilam Siliņam sūta arī kultūras ziņas. Sandra Kiršberga, Normunds Paulauskis, Latvijas televīzija.